Labrīt. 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 Nu tad, kā mēs varam ar šiem plūdu skartiem reģioniem iesākt? Kā tur pašlaik izskatās, cik ilgs laiks paies, kamēr mēs varēsim teikt, ka nu, tie pavisam ir atkāpušies? Tie mūsu lietus ūdeņi jau var teikt, nu, jā, sāk atkāpties. SVTV ūdens līmenis svārstīgs, bet no Lietuvas sāk ir pagājusi nedēļa un sāk Lielupē ieplūst tas ūdens, kas nolīja Lietuvā. Un, piemēram, Bauskā pēdējā diennaktī ūdens līmenis ir cēlies par vairāk nekā 70 centimetriem. Un šis ūdens turpinās ceļu uz Jelgavu, bet nu par šo nav bažu, ka tas izraisīs plūdus. Tas vienkārši paaugstinās ūdens līmeni līdz nepārāk bīstamam bīstamai atzīmei. Bet Svētē un citās Lielupes pietekās ūdens līmenis tiešām sāk pazemināties, bet līdz brīdim, kad visas palienes, zemākās vietas, viss būs un tiešām nožuvis, nu vēl krietnas dienas jāpagaida, jo prognozes rāda, ka tomēr tāds atsevišķas lietus gāzes joprojām tuvākajās dienās staigās pa šiem reģioniem un tur, kur trāpa tādi vēl 10 mm uzlīst no jauna, ja pagrabs ir aplūdis vai lauki ir aplūduši, protams, ka tā žūšana nenotiek. Un es paskatījos nokrišņu daudzumu Kalnciemā, kurš ir ar to lielāko rādītāju pēdējās Lietuvās. Un es paskatījos gada nokrišņu daudzumu kopumā kopš šī gada sākuma. Blakus ir Bauska, kas ir viena no sausākajām vietām Latvijā šogad, un tas ir kumulatīvs rādītājs, jeb nu kā nokrišņu daudzums ir līdz šim brīdim kāpis no 1. Janvāra. Nu redzams, ka Kalnciemam un Bauskai līdz tām Lietuvām gāja diezgan līdzīgi, bet tas, kas notika tajās divās dienās, nu trešdaļa no tā, cik pat vairāk nekā trešdaļa no tā, cik nolija visā gadā līdz šim, un tas atrāviens ir milzīgs. Jau šobrīd Kalnciemā ir nolijuši 82% no visa gada normas, bet gads ir tikai tikko pāri pusē, tā ka domājams, ka atsevišķās vietās Zemgalē šis varētu kļūt par vienu no slapjākajiem gadiem meteoroloģisko novēram vēsturē. Protams, skatīsimies, kā attīstīsies vēl gada otra daļa, bet statistiski augusts, septembris un oktobris ir viena no gada slapjākajiem mēnešiem, pat ja tie izrādīsies relatīvi sausi, nokrišņi jau vēl klāt nāks. Par šo nedēļu, kāda tā būs? Tā tad līdz piekdienai vasarīgi. Pārsvarā saulains laiks pakādai lietusgāzei dažvietu un temperatūra lielākoties būs 21-27 grādu robežās. Ļoti atbilstoši vasarai arī naktis siltas 9-14 pie jūras 15-17 grādi, bet brīvdienās gan nāks kārtējais Atlantijas ciklons, kas nozīmē vējaināku, vēsāku laiku un plašākus lietus mākoņus. Nu, izskatās, ka brīvdienās temperatūra būs tikai tā ap 20 grādiem piekrastē. Tev varētu būt, ka temperatūra pat nesasniedz pēcpusdienās 20 grādu atzīmi. Un visā Latvijā līs. Šobrīd gan nav bažu, ka tas būs stiprs lietus, bet nu, uzlīs visā valstī tā izskatās. Nu, un tad tālākas prognozes rāda, ka nākamnedēļa augusta vidū tur parādās scenāriji par kādiem nebūt karstuma viļņiem, bet izskatās, ka tie nāks kopā ar cikloniem, kas nozīmē, ka tie būs īslaicīgi un ar negaisiem. Nevis tādi, kādus varbūt Jelgavas pusē vēlētos. Nedēļu divas ar sausu saulainu karstu laiku, kas visu žāvētu, tas prognozēs neparādās. Un vēl noslēgumā es gribēju parādīt video ar ūdens stabiem, kas bija redzami pagājušajā nedēļā, bet augusts, septembris tradicionāli ir laiks, kad Latvijā tie ir redzami. Šis nebūs īstais video, tur mums bija vēl viens iespaidīgāks, jo... Jāsāk ir pakāpeniski. Jo, kad ūdens ir pa vasaru sasils, tad ienākot vēsākam gaisam, kā tas bija pagājušajā nedēļā, šie virpuļu stabi virs jūras veidojas, un kas bija iespaidīgi Pāvilostā pagājušajā nedēļā, vienlaicīgi seši ūdens stabi, seši virpuļu viesuļu virs ūdens, un viens no tiem iznāca krastā. Tradicionāli tas tā ir, ka tas iznāk krastā, tas burtiski uzreiz izgaist, bet redzams, ka cilvēks, kurš sēdēja uz soliņa, dabūja trūkties. Jā. Ja tur kaut kas ir kāda priekšmeti nolikt pludmalē, nu var trāpīt un būt nepatīkami. Bet uzreizais kāpām virpuls izzūd. Un šādi ūdens stabi jārēķinās, ka līdz ko būs vēsākas dienas, nedēļas nogalē tāda piekrastē var veidoties. Otrs kadrs ir no Igaunijas Vīlandes vakar. Nu, tā ir tāda neparastāka, retāka parādība. Redzams, tur mākoņos pēkšņi pārlec tāds stars. Tas notiek brīdī, kad notiek zibens izlāde un ledus kristāliņi, kas ir gaisā tie elektromagnētiskā lauka svārstība ietekmē, maina savu orientāciju un atstaro citādāk sauli. Un šādus kadrus visticamāk var novērot krietni biežāk, jo nu, tas nav varbūt tik iespaidīgi, mēs to nepamanām debesīs, bet fizikālē procesi, kas notiek ļoti interesanti, kad pēkšņi tur mākonis burtiski uz sekundi samainās. Kāds pagriez kaleidoskopu. Jā, apmēram, jā.
apmēram tas process ir ļoti līdzīgs kaut kur tālu mākonī nozipsnīja, elektromagnētiskais lauks mainījās, kaleidoskops tika pagriezts un skats uzreiz izmainījies. Tu minēji, ka šie ūdens stabi tagad augusts septembris varētu kļūt biežāki manāmāki. Kāda tad ir tā pareizā rīcība, ja cilvēks atrodas ūdenī, ja viņš atrodas pludmalē tajā brīdī, ko darīt? Ūdenī, nu noteikti iet ārā no ūdens iespēja, protams, ka ūdens stabs uznāk un trāpa jums ir maza, bet ar laivu noteikti ir bīstamāk, ja jūs atrodaties tālāk no krasta, laivu var apgāzt nelielu, protams, lielākam kuģim šāds ūdens stabs netraucē, bet mazākai laivai tas traucē, var apgāzt, var beigties slikti, tādēļ, ja ūdens stabs ir izveidojies, brauc mārā no jūras, nu pludmalē arī redzējām, protams, ka lielas bīstamības nav, bet ja tas tuvojas, nu kā tas kungs sēdēja uz soliņu, nu pāris soļi, tas ūdens stabs nav liels, pāris soļi pa labi vai pa kreisi un būsiet drošībā. Tā kā lielu bīstamību šie ūdens stabi nesagādā, bet, nu, ir jāpamana. Ir varbūt jāpamana, jā, varbūt. Jā, varbūt svaļājos jālas grāmatu, ko visbiežāk varbūt dar. Jā, cilvēks varbūt nepamanīja. Tā kā tiešām baidīties ļoti nevajag, tā ļoti tradicionāla parādība Latvijā vasaras otrajā pusē, tā kā var baudīt skatu drīzāk.